Nogalinātās Justīnas tēvs un pamāte paliks aiz restēm. Rēzeknes tiesa šodien viņiem piemērojusi apcietinājumu aizdomās par meitenītes nonāvēšanu. Apcietinājums piemērots, lai novērstu iespēju aizdomās turētajiem traucēt kriminālu procesu. Turpina Beatrise Jakobsone no Latgales reģionālās televīzijas. Uz Rēzeknes tiesu Justīnas tēvu, saslēgtu roku dzelžos, policija atveda bez 15.1. dienā, jeb 15 minūtes pirms tiesas sēdes. Tā ilga nedaudz vairāk par stundu, tiesnesei pieņemot lēmumu apcietinājums. Reinikova kungs, jūs atzīstat savu vainu? Atsakoties jebko komentēt, vīrieti, kuru tur aizdomās par savas meitas nogalināšanu, policija roku dzelžos aizveda projām. Uzreiz pēc tam, uz Rēzeknes tiesu, arī saslēgta roku dzelžos, tika atvesta meitenītes pamāte. Arī viņai piespriest tāds pats drošības līdzeklis – apcietinājums. Šie cilvēki tiek turēti aizdomās sevišķi smaga nozieguma. Tas ir slepkavības, kad noslepkavotā. Ne persona, kura ir bijusi, kur nevarēja pati par sevi parūpēties, un tas ir izdarīts grupā. Tātad divi cilvēki. Krimināla procesa likuma otrās daļas pirmajā punktā arī ir noteikts, ka apcietnē vēl viens apcietinājuma piemērošanas pamats papildus. Tas ir, ka nonāvētā persona ir bijusi atkarīga gan no, tātad gan materiāli, gan arī emocionāli bijis atkarīga no aizdomās turētajiem, un viņa ir bijusi bezpalīdzības stāvoklī. Likums paredz tiesības par sevišķi smagu noziegumu turēt apcietinājumā līdz 24 mēnešiem un pirms tiesas procesā līdz 15 mēnešiem. Abām personām aizstāvības advokātus piešķīra valsts. Pamātei tas ir Augusts Pujats, kurš sazvanīts no komentāriem atteicās. Nekādas konsultācijas, nekāda informāciju. Klients nevēlas neko. Es saprotu. Skaidrs? Skaidrs. Tāpēc es jums neko nesniegšu. Es nedrīkstu neko darīt. Viss. Par šo noziegumu, kurā Justīnas tēvs un pamāte tiek turēti aizdomās, var piemērot brīvības atņemšanu no 10 līdz 20 gadiem vai mūža ieslodzījumu. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.